Labi, palaidīsim to streamu. Tā. Mums uzreiz telefons kaut kur istabs otrā galā nobļā. Jā? Jā, gaļā. Daniels. Čau, Daniel. Čau, čau. Pārbaudīt čatu, ja? Labi, ir. Vismaz man pašam nav jāpārbauda. Labi, ka viņš laikam varam uzgāst. Kur pēkšņi tik ātrs palika? Mezi. Nekas to viņu panākšu. Riepas nav uzcilušas. Tev? Jā. Nu man jau arī nē. Un jā, bet tev ir divreiz vairāk jauna. Atrad. Kā es te vienkārši. Bišķiņ ir, jā. Pagaidu, nu tas jānoliešu. Kaut kas fonā savaram, bet bišķi lagā. Jau heidī, kā tas... Šitais te... Čārģ... Nu, tas te superčārģis gan jocīgi. Tās viņš ir, jā. Es gan tā kā šitiem vienam vecajiem pa Mambo. Ļoti, ļoti, ļoti līdzīgi šī te visi mūži. Man liekas sākās trasīt, kas ir iedrīkā īstā. Sūda. Normāli, normāli, velc kārā. Ej, pārdaudz gāzi uzspied. Sagribēju, jā, bet neredzamo sienu satikiet. Es saprotu, tā biķinieka tas vēl nav īsti pabeigt, nav trūksts sekcija. Nu, jā, jā, protams. Bet cilvēks ļoti daudz darba ieguldījis un... Ir kādā veidā viņš taisīja, viņš ir kaut kādā lāzera negaidīgs, skinētiņš. Gan jau aizņēmās mērījums no, nezinu, oficiālos un kaut ko tro GoPro maška paldinājās. Nu, viņš jau arī uz vietas gāja, tāpēc skatījās. Pa līnijāli. Teiķi var ir īstenībā arī programmatūra, kas var aprēķināt visādas atdāvumas, vienkārši ir tas leņķiem bildes. Kas tev, Daniel, notiek? Man ir izredzis. Čau, Tomas. Trajektorija galīgi, bija galīgi garām. Vajag tā kā tev pirms tam bija, bija baigi labi. Es tā šeit, kad tu sāki streamāt. Esmu jauni sūdi. Tiek tajā ātrumā ir to vienkārši. Nu, uzreiz samet ritiņu un iet. Ā. Nē.
ātrumā vai ielikt? Upļo viņš ir kļūst. Sorry. Es to pats biju vainīgs, ka nolahojos. Es tev bišu tā uzbakstīju, lai tu neaizmiedz. Ai, nesanācu. Nu jā. Brauc tā kā pirms tam brauc un būs labi. Tur jau sāks problēmas. Pavisam mierīgi. Labi, izbraukšu vienu apli tāpatās. Tu tikmēr pabraukājies, iesildies. Es esmu slapš kādu iesildīšanos. What the fuck? Es pat tev vairāk elementos līkums nemāk. Vēc šajā līkuma pa platums laika. Pat nedrīkstājas viņiem un vēc. Skatīju, sestu ātrumu iegriez maksimāli tagad no nulles. Nu, jā. Man klapi ceturtais rops iet uz priekšu. Es arī ieskaties vienkārši ar sesto. Nu tā. Uzmet pilnu gāzi un vienkārši mēģina noteikt taisni. Skaņi jau ir briesmīgi skaļi, tad ir šties ar tā ātrumā. Viņa jau tā samainās. Savādāk paliek. Tas jau normāli tikai. Jā. Nu, Daniel, gatavs? Es. Kurš BMW? Bluša BMW. Šitais. Nu, Daniela, kur tu paliki? Es tevis kaut kur biju. Ir, nāk. Nu tās liesmas tev labas. Bišķi nolahojos, viss kārtībā. Nenervozē, būs jau labi. Riepas par var pa daudz uzkarsēt šitiem. Jā. Neplīst, bet viņas paliks sūdīgas, es saprotu, kā tāds. Nu jā. Aiz sūdīja. Nav, tu uz pusi gāzīt varēšu to izvilkt.
kaut kad es tie aizgāju sviķerniekos uz to, kas viņš tur skaitījās. Kaut kāds baigais tur bija tur drifts allstārs, nē, varbūt. No. Un, nu, iet tā kā visi, tur Nissan normāli, Porsche skan tā patīkam un iet BMW, un skan tik skaļi, kad vienkārši tā kā, nu, nezinu, sāpēja vēders. Tik skaļi skanēja, un es tad tribīnēs tālu projām. Kā var tik skaļi skanēt, es pat nezinu. Gan izvēk rols, ja V8. Jā, V8 plus vēl šitas tā, Chargers. Tu visu vibrāciju varēji tā just, nezinu, pirmo reizi no tā ir bijis. Vai sodi ir? Nav, brauc! Gandrīz uztaisīja kaut ko līdzīgu reverse entry. Jā? Netīšām tikai, bet jā. Mēs tikai turpinājām, bet mašīna vienkārši neizvilka un beigās viņam griezās. Tas pats sākums bija ideāls. Nu jā, pagaidām. Nesteidzies, davai. Bišķiņ nodirs līniju. Es tur no paša sākuma visu nodiršu. Jā, biķinieki trasa pilnajā garumā, viņi ir tā bišķi, bet tā es tikai super drīkst. Ir okay, nav tik traki, tāpēc jau viņi ir interesanta. Ka tur nav visi līkumi tādi mazi asi un vienkārši... Ej, pa vēl stūru pārķert. Nekas. Nē, pārķert sāku griezt. Centies uz pārmetieniem kaut kādu pusgāzi atstāt. Ar pilnu varbūt gluži nē. Es parasti atlaišu. Ā, nu jā, bet vienkārši tad sanāks maigāks. Skaistā, bet sanāca kā vienmēr. Nu jā. Kā parasti kaut kā stūr... Es nezinu, ka es nevaru stūr kaut kā pārķēt laicīgi. Nevajag. Es tev te vienmēr pabakstu. Jā, un tas vienmēr slikti beidzas. Čau, Janfield, čau. Jā, čau, Jan.
Sheffield, mēs artējās. Jā, kapteins artēja, kapteina biplēna. Riepas baigi sakarstušas man jau. Ai, kāpēc vēl atlaidu rocē? Man laikam tik karsts riepas, ka man reāli grūti tev panākt ir. Pat vairāk nevaru man piesakot. Man ir iepām 49 piesakot. Paldies par subscribe, Alvis Bulls. Nu jā, man ir 200 grādi. Nē, Janfield kapteins nestrīmā. Kapteins sūdi. Es paņemšu to BMW, laikam man viņš baigi iepatikās tam. Nu jā, man tev pat grūti panākt ir. Pagaidi, es paņemšu šo... Jā, es paņemšu riepas. Nevis paņemšu riepas, bet vajag jaunas. Reikot, tad braucam mēs ar šito aparātu. Ar šo te. Vismaz braucams. Viņš nīkuls. Jā, jā. Es nīkuls, jā, es nīkuls. Brīnus, kas neapvarē. Es tā, man jau var teikt. Nu, vismaz man ir saķer kaut kādu riepām jau. Soda būs? Jā, jā. Tu tur baigi sabremzēji vienkārši. Es jau gribēju iet ar iemetienu. Karstām bija okej šitā. Ar augstām izgatavs. Nu, ātrums vienkārši lielāks. Jā. Janfield varētu. Čau, Bokul. Oh, sesija beidzās. Čau, Krišelvē. Tagad minūti jāgaida. Nopietni. Jā.
Ok, padzeršos pepsīti. Tā ir biķenieka tas, jā. Tieši paiku saķinī kojās. Kaut ko labu rādu tiešraidē. Arī labi, arī labi. Tā. Vispār pēc tam arī varētu paņemt to E3 un to universālīti pagāzēt. Viņš tāds... Viņš tam forši mīksti brauc. Jā, jā, jā. Viņam saķer daudz arī. Nu, turbo iegriezt viņam. Turbo spiedien. Mums viņš arī kur... O, jā, 80, bet... Var viņēt arī mazdiņ, kurai jauc nav. Arī, jā, bet priekš šitās trases ir grūti ar tādu. Mums ielika 85% to dzinēja neiznīcinās, viņš pats būs... Ah, man damage izslēgts. Nu, bojā viņš izslēgts. Nu, dažiem 100% ie netrauc, vai? Ja, piemēram, es te braucu trakdēju šodien un pagriežu kaut višķi augstāk par 80% kas ir mums tokā un dzinējas vienkārši pats sev izdīnīt. Nedzirdēju par jauno spintājers. Krišs LV, kapteiņi tev Krišs LV maksā. Fuj, jau nemaksā, bet sveicina. Čau, Krišs. Jaunais spintājers būs šomēnes, ne, nākamēnes iznāk. Es nezinu, cik tagad maksā Assetto Corsa. 14 eiro, 12, grūti pateikt. Kaut kas tāds. Sūdi. Čau, gača, čau. Tu arī te? Cikos tev streams sākās? 10:00 gan jau kādos? Nu, tu tik lēni iebrauc. Zinu, es to česu lēdzu. 10:00, nu jā. Tandēms varētu, pat būtu vēlams, jā. Ai, sūda būs! Kaut kas tev nav, vecīt. Es taču braukt nemā. Man tā mašīna tagad vispār neslīd. Uzsils, tad jau slīdēs. Apple tev arī sveicies no Krišs LV. Heļo, kaut es nezinu viņu, bet heļo. Apple. Nu es jau tā tev vietu atstāju. O, šitais jau bija labāk tev. Jo bija jau līnija. Esmu stāvēli. Bremzēji. Sūdi. Ne, šitās abas līkums ne. Es nemāk no liela ātruma iebrāk. Nu, tu sadzēsies līdz vēlamam ātrumam, bet nu, ne tā pa nažiem, bet nu, normāli, laicīgi. Jā, ir okay. Vajag tik gāst. Gribas tandēms vairāk vēl. Tas arī skatītājiem ir skatāmāks un pašam arī baigi patīk sakot.
Tā jāatrod cilvēks, kurš māk braukt. Un vienkārši tev jāiemācās ir. Nu jau riepas jau bišu lai laikam sakarsušas. Bet vēl jau līdz tiek. Šitais bija baigi labi, baigi labi. Protams, ka interesantāk. Es jau zināju, ka būs sūda, bet es baigi nogriez iekšmalu. Ja būtu, ko nespiedz brems, bet turējis rocu un tur vēl izglābi. Sūda ir. Labai nav gan tik traki. Ir labi, ir labi. Opa! Epātru! Ai, žēl, šitais bija vienkārši, es tev skrāpēju spoguli. Tā ir... Man tagad ir blūšot E46. Nē, tā nav priekšrocība, tā rocenas nav tā... Oj, sūd! Nemīs, brauc tikai. Pateicu sūdi, bet reāli iedzini mani zālē. Tādēļ, ka man bija tīzla trajektorija. Nu, jā. Nē, es vienkārši atmetos, jo domāju, ka tev toģi būs sūdi, bet nebija jau tik traki. Nu, jā. Jau šitā mašīna, ko es tikko paņēmu, ir tos tikai sacīkšu mašīnu, kā divu mašīnu. Kas tā ir pa mašīnu? Tad apskatīšos, kaut ko es paņēmu. Kas te neiet kopā rakstīts, ka tas ir BMW. Kur tu paliki? Tas ir BMW. Viss kārtība. Nepamanīju tev. Lakstos, kur tad sita var būt? Es ja to kaut kas samainīs trešajā personā, viņi iznāk labāk trešajā personā. Kāpēc es ieliku trešajā? Es nezinu, bet es tev sekoju tieši tāpatās, kā tu pa to sūdai no trajektoriju un beigās pa kartpēju lauku. Bet bija labi, viena bija baigi labi, bija vai labi. Un es ieliku trešajā un tas sākās sūda. Šo tā nekāds brauc. Riepas jānomēn kaut kāds. A, varbūt tā arī ir, es īsti nezinu. Nu, Falcon krāsit, kā viņai vajag slīdēt tā kā ziepēm. Nē, bišķi aizsver smilts uzreiz rau iekšā. Nu, jā, protams.
Jā, viņi grib taisnoties uzreiz, kā viņai tādā mazā leņķī. Liela ātrums. Nav tās tā jaudas viņam nav. Nē, nu, jaudīgākā mašīna pasaulē šitā nav, bet... es pamēģinās citas riepas uz viņas. Es neievēroju, kas tāpa mašīna jāapskatās būs. Kāpēc es kā ielikt trešajā? Tu no kļūdām nemācies. 35 šitie piesaidīs. Tipa cietajām liek vairāk mazāks. Jau uzlēc maksimāls spiedienu un šaurākās riepas. Tad tā viņš slīdēs, kad uzkarsīs ritīt. Sūl trajektori. O, tagad jau kaut kas tuvāk drift mašīnai. Davai, Daniel, saņemies. Nekad. Benzē. Jāmēģi te ar iemetienu, bet tas likt beigsies. Tu to iekārši aizēji. Nu jā, tur bišķiņ bremzīt pietur. Un... Es rallējā tik māk pieturē bremzu un ar kūt to paši netik labi. Tur tu gan atmeties. Nē, man trāja tā arī galīgi. Šo bēmbi neietikmē zālī. Iebrās pusēs zālē, turpina tā pašu drift. Kā nekas nebūtu noticis. Šitais bija mega. Tu man iekārši vaģēm un izgrūti grotī iekšā. Oh, fuck. Kas tā tur notika? Nositos. Es prikalu pēc paņemšu, man liekas, citu mašīnu. Jāpamaina kaut kas. Bet tu pasaki, kā tu paņem, jo ja tu paņemsi tur kaut kādu šito te Mustangu Gitina, tad jau es ņemšu ko vājāk, tas jau vispār netikšu līdzi. Tas labēr. Ne, nu ņem. Tad es paņem. Labi, tad es ņem Mustangu. Es ņem kādos. Ņemis Mustangu, jā? Labi, es ņemšu. Es paņemšu šito, bet es nezinu, vai viņam, vai ar viņu varēs tikt viņam līdzi. Vismaz tā Mustangam nebija jādomā par soju. Nē, tur bija jādomā par bremzēšanu un par to, ka viņš baigi slīd ārā. Bet, nu, būs labi. Saņemies, Daniela. Tā. Kas šitais par kokpitu? Tagad mums ir šitāds te kāplis. O, kapteiņs paņēma blušē, ja? Jā, kā jau viņš iet? Hello. Ok, I'll check later. Daniel, pagaidi. Šitas tak šit piecējas jaudīgāks pie kukas iepriekš brauc. Tieši tā. O, dūmi! Jaķi, viens! Viņam tik liela saķera.
šitam atkal nav. Man liekas, man arī būs jāņem formula drift mašīna. Beldip! To es redzēju, tas bija labs. Pret Porto iekšā līkumā. Feedbacks baigi labs šitam BMW. Nevar pierast, ka šitam nav tāda jauda. Nevar pierast, ka šitam ir tāda jauda. Nu jā. Tas ir pat daudz jauda. Tu iekalši tev visu. Kā rallija mašīna. Nu aizmirk, kur dzismas tev viņš. Viņš tā kā rallija mašīna. Nu tā, es izpūtēs. Ā. Šito otru jāatrumā ņem, šitas ir vienkārši. Iepriekš LFS kādu stundu atdratoju. Viņš skaļāks visādi nūbi nav. Nu jā, tā ir, tā ir. Kopā jau vienmēr ir labāk paslīpēt. Man šitā mašīna nepatīk. Man atkal jāpierod. Nu, jā, man vajag tad paņemt kaut kādu arī no Formula Drift mašīnas, lai tiktu līdz. Šitas BMW ir izcils. Bluša? Vēl saka. Tas bluša? Jā, jā viņš... gaidām labākā no visām viņam. Viņi labi vadās, jā. Viņa ir tāda, tā kā... Tad, kad viņa, viņa negrib driftot, tad viņa var ātri vienkārši ņemt uzraut. Viņa tā kā negribēs tur mesties, uz kur pus gribēs. Tā kā viņa tur, kur tu sāki, tur var drifto. Nu jā. Man jau grūti to paskaidrot, bet... Pēc sajūtām viņi brauc uz labāk. Čīzmāk, jā. Mierīgi, droši pievienoties. Lai nu sūdīja. Pamāja kamerai. Tā. Pastīsimies, kas mums te ir labs. Mēģināsim kaut kur tikt līdz. LFS. Tagad... Diez vai, tad tur ir jānoskaņojās kādu citu vakaru. Es pēc tam ielikšu aprakstā šitos te, kur modus novilkt. Es atrosu tajā Allstarā bluši tikšu traucam nejaudīgāku mašīnu speciāli. Viņam šitā bija, nu, tur vajadzēja gatavot tam
Formula drift viņš bija kaut kādā nejaudīgāk paņēmis. Arī E40 vai šis kāds līdzīgs bija. Viņam baigi negāja ar viņu. Nu jā. Nē, ja viņš nespējas nosakot, ja, nu tad punktu nost. Nē, tas ir vēl treniņos, viņam negāja ar kvalifikācijās jau. Tas bija manāms. Sākumā offline patrenēties pirms likt bordu skrāpēt pēc citiem. Nu, var jau tā padās trenēties, neviens jau prom nedzīs. Kopā jautrāk, un arī labāk var iemācīties. Assetto ir laba lieta, jā. Tas jā. Būtu labi kāds, nu tas, kas veido šito Britinieku rasu Assetto, viņš vēl nākotnē pabeigt to Rallycross. Viņš pabeigs, viņš pabeigs. Būs. Un atsevišķi vēl Britinieku rasu. Jā, būs, ne? Tas arī būs. Viss jau būs gan jau. Varētu ķipa open world, ka visas arī vienlaicīgi. Bet tā kā viss vienlaicīgi, tad daudz kas tiek tā kā nu, nobloķēts, piemēram, Rallycross trasa izmanto daļu no parastās trasas, ja viņi tā kā apvienotu parasto trasu, nebūt tāpat, nu tā kā gribētu atbraukt. Viņi tur tādu, nu sākumu. Nē, ķipa neredzamā sienas, lai nebūtu, tā es biju domājis. Nu jā, es sapratu. Nu Daniela, kur tu esi? Pultās būšu sākumā. Mošu nopitot? Man tāpat ir labi. Nu jā, un šitā mašīna iet vienkārši lopā. Jā, tā bija diezgan līdzīga. BMW. Viņam mazāk saķeru viņai bija. Daniela, kā tev sanāk tur ar to? Dirsā, bet nu... Pabrakt vēl var. Cenšos mazāk gāzes piestirst, tad ir okei. Nu jā, viņus tā pus pedālīt ļoti labi iet. Patīk jau iespējas vietā, bet... LFS jau diezgan apnicis ir. Tiekamies pēc finiša pie asā līkuma tur galā. Vai pārvins pēc iešu buksos? Nu, davai tad jau es arī, kad es jau netikšu līdz vairs ar tām karstajām riepām. Es tā pasakošu. Mierīgi. Visūt. Tagad tā lielā saķa. Tas tieši labi ir, man besīja mašīnas tā kā pa, nezinu, pa puņķiem. Es te labāk atmetīšos. Droši. Paldies tas. Izlabai man trajektoriju. Nu, es jau zinu, kas jādara. Thank you.
stoks pieriebies, tagad pārstādās steering lock. Nu, jā, tā ir, vienkārši... Es nezinu, Assetto kaut kā labāk patīk. Prātīgi. Paldies par subscribe, Richard. Nebrauks? Nē, tas bišķi sanesos tā kā nevajag. Pakal viens racis iekšā smiltīs un nobremzējas. Pamēģina ar tādu, nu, mierīgāk to gāzi, tā kā nedod visu laiku ručkā. Bet man patīk. Tu redzēsi, pašam būs pa kaifu vairāk, ka varēs noturēties trajektorijās. To pilda ap ceturto robu. Labi, tas bišķis uzsanāts. Nu jā, sadirs labāko sekciju. Varam braukt atpakaļ. Smiltīm. Ja tā mašīna apstājās vienkārši smiltīm. Jā, tas normāli. Es tik dzirdu, tev tur pilns pedāls. Čārģerim jādod darboties. Grafikas mašīna traša ziņā diezgan krūta, protams. Skaņas un viss pārējais. Parasti tās sacīgs skrītas. Sētāk, no kur salīt no šādā pēc. Ar tā! Jā... Ai, parāta. Ir, es visu sāniski izbraucu. Nu, kāpēc tu nevar izbraukt tad, kad es esmu aiz tevīm? Es sāniski sāku no tās bams, tevi. Bams. No, vispār no citas vietas vēl ātrāk. Thank you.
Daniel, es nāku. Tu man nebiedē. Skaņa laba tam Mustangam. Jā, man kaut kā daudz vairāk iet uz iekšmā. Nā. Viņam tikai saķer vairāk. Turnīri, jā, turnīri notiek. ir. Arī Formula Drift turnīri ir un tā tālāk. Diezgan ok. Līmenis arī labs ir. Es domāju pats, ja es salasīšu publiku, domāju uzrīkot kaut ko biķernieku trasēt šitajā. Būtu ok. Reku, Daniels moši piedalīsies. Jā, mēs nesmītīt mani. Ui. Es pat tas vieglēt nevaru mana pokuļot. Labs, jūs tam ar nevarētu. Aizskatījos čatā. Logitech stūra ir ok, tikai atkarībā kāda tev ir. Man pirms tam bija gan G25, gan G27. Pa kas tev tagad ir? Thrustmasters T500 RS. Ujo, hēdī. Sen jau, sen jau. Jau. Tu man nemaz nezināji ar G27. Man labi, tad kaut ko esmu vienkārši sajūts. G920 stūrī diezgan pamazs diametrā. Nu jā, man piemēram standarts stūrs nepatīk. Man G27 bija uzlikta arī šitādi pat. Kādas labāk G27 to ņem? Jā, tā domāju. Tās ir vairāk tikai rotarlietas konsolēm. Tāds labas divas jaunās. Jā, tās ir labas. Nu, es sūdu, tu kopīgā. Īstumā šitai mašīnai roca nav labākais draugs. Nu, varbūt. Mēs varam pamainīties ar mašīnām. Tu sagribēji Mustang, vai? Es nezinu, man īstumā vienalga. Es varu braukt, īstumā arī paņemt to te. Kā viņi sauc? To Nissanu Silvija S15. Ar to trako turbo bedri. Atdāvināt, ja kāds gribēja. Ar peli Assetto? Es nezinu. Es vispār nezinu, kā es spēlēt ar peli kaut ko. Nav jēgas tādēļ, ka tur ir trash controls, kur nevar izrabīt. Braucot ap peli. Mm.
Daniel, davai, saņemies, saņemies. Nav kam pasakot. Kapteins. Ā, jā, kapteins taču ar spēlē vēl. Jā, es te lēnām sakoju. O, redzē, ka arī esmu ritīgi uzsiluši. Asetor kontrolē ir normāli no spēles, taču vairākas tiesi. Diezgan ilgi spēlē. Papēlināja ēgas, ja grib driftot, reisot vēl var. Tik ar kontrolieru viņi nedrīkst tā nu turēt to stūri, viņi tā kā jāgroz tā ātri, tā kā jātapo uz vienu pusi. Mūs, kā man neviens netiek, šis ir kaut tāds dress kā trika, man var izbraukt. Paldies, Čīzmaks, ka piesakoji. Kā parasti, viss nav nodzer vai nokurī, nekad tā arī to stūri nav sanācis nopirkt. Gan īsti pagājušo sanācis nopirkt, bet atkal nodzer. Gadās, gadās. Par to jūtību jā, kontrolierim, jo ja tu stūri visu laiku ļurkā no, no loku uz loku, tev arī ātruma nav nekāda. Ne, nu, tur viņi jau kaut kā vispār savādāk griešanās fizika tas kontrolieri. Tā viss. Nē, bet es braucu pirmajām vietām, piemēram, tur ar DTM-iem norslēpēs atkaros, ka labi streamoju tad. Ā, pareizi, kaut ko mēs tur braucām. Nu, pabraukt jau ātri var, vienkārši nav patīk. Daudz grūtāk kā ar stūru viennozīmīgi. Tā. Laikam jāpaņem kaut kas, es pat nezinu. Kaut kas vienkāršāks. Ģinoši. Varbūt mums kaut mazāk trasu uzlikt, tipu, lai mēs reāli varam, nezinu, tandēmos pabraukt. Droši. Es tāpat nevarēšu pabraukt tandēm. Kādu mēs varētu uzlikt? Vai, es pat nezinu. Labi, pagi es paņemšu sākumā kaut kādu šo T3 to. Jā, kā man neviens nesako, tā visu slīkums izi. Nenervozē. Kaut kas uz to pusi. Tu jau nervozē. Tica vai ne, bet ne, bet nu. Jā. Man pamēģināšu vēl šito, un tad es nezinu, točmošu kaut kādā vai nu iet serverī, vai... Vai ko ar viņu darīt. Pamēģināsim šīdā. Nezinu, man patīk šitā mašīna, kā viņa vadās, tas C3 universālīts. O, riepas bagžnieki arī. Viņa jūtas vairāk nekā mašīna, nekā kā kaut kāds svērīgs zvērš. Nu jā. Tad viņu vajag tādu pa kaut kādu mazāku trasi, maukt droši vien. Mēs te amatēru līmenī šitas te, taču ir tas amatēru sacīgs. Šitā vispār liekas, ka neiet tagad. O, ir 32. Uzkarsīs riepas, tā jau aizies. Zini, kas viņam jādara? Viņam kārba pa garu ir. Ar drift gātēju normāli pa seto? Es domāju, ka jā. Kaut kas brauca viens. Edvards, man liekas, brauca ar drift gātēju. Vienīgais, nu... Es personīgi nevarētu, laikam tāpēc, ka baigi viņi lēni griežās. Bats, cik šitam bēmim jūtīgs stūra.
Ok, mēģināšu ar R32 Skyline. Viņš labs arī. Skan kā Skylines. Viņš nav ātrs. Smags tāds. Ar šito var tāds atpūtas driftiņas riktīgi labi. Nu tā, nestresojot, jo viņš neiet baigāt. Salīdzinoši, protams, tā viņš ātrs. Nu, jā. Viņš arī netika traki rēģē uz stūti, lai par maz kļūdiņas pieļauj. Daniel, ko tu paņēmi? To pašu, ko tu. Nomaini kārbu. Īsāku. It kā es mācētu. Tā, gears. Uz... Maļā, viņš ir uz īsāko kaisumu. Paga. Tu viņu pasīšos. Ā, nē. Uzliec 3.9. Apakšā Final Gear Ratio uzliec uz 3.9. Būs labāk. Lopam ir GoPro uz kapatu. Šito tu vismaz varēsi labāk savākt, tāpēc viņš tāds mierīgāks mašīna. Nu vismaz tā vajadzētu būt. Stūr tāda vieglāka. Jā, es iesaku taisim 50. Man ir DMX, tas pats taisim 50. Okay, citu izskatu. Normāls svars feedbacks, jā. Driftam varbūt, es nezinu, kas viņš tik ātri nevar to stūri pagriezt, bet nu, ar mazāk bišķi grādiem mierīgi. Ja taisās pliku par kāds. Paldies, Bonuks, ka piesakoji. Nu, nav gan jāpierod. Mēs varam pēc tam mazāk trasu vienkārši paņemt. Jā, piķinieki trasu tādām jaudīgākām ir riktīgi. Nu, ar tiem taisniem gariem tāpēc. Kā tu tur pēkš tādu ātrumu dabū? Nu, kur? Kur tu man ietriecies? Es nezinu, es tev saku, tu nemaucis laiku uz pilnu ruču, nu tā kā, nu jājaut ir, uz pusgāzīt un tā tālāk. Es to roceni slīdē. Nu, tad jā. Jāpadomā, kādu trasu mēs varētu paņemt mazāku. Sēdvērs tikko nolidoja? Nezinu, diez vai. Es it kā redzu, kā man viņš pabrauc garām. Paldies, Ulda, ka piesakoji.
Es metu tur Kas tev tur nesagāja? Es sapratu, ka es neaizjaušu un tad cikaš šā malā, lai tu esi izbrauc. Tev, nu jā, tev uz ārmelu vajadzēja tā kā... Tev to rociņu vajadzēja palaist bišu vaļā. Paspaidīt. Cimdiņi, jā, tā stūra vienkārši tā, kad driftojot deldē plaukstas. Tā ir rotas tūstas, kuras maļo irumā vai vienalga. Es domāju, ka šito mašīnu tev vieglāk iet, ne? Stūri nav tik jūtīgi. Kas tev tur notika? Nepārtvēr stūri. Tas ir, ka man palaiž brīvkustībā. Sestdiena ir X stabiņa, jā, tieši tā. Brauksi, ja? Pareizi ir. Gan jau karteri tikko pret kerbu pārsitu. 100 punkti. Pēkšā būs saķeru grāvi. Kvalifikācija būs garlaicīga. Nu... Jā, varbūt. Ko rallycrossā? Jā. Nu, kvalifikācijā viņi mēdz būt arī daudz interesanti. Jo, piemēram, pagājušajā gadā bija ļoti daudz avārijas pirmajā līkumā kvalifikācijā. Jā, bet tu tur iemeti paga. Kā tos tiesnešus tur aizlidināja pa gaisu, ne? Paveicās, ka šitas tā sienu normā viņus noturē.
kaut vai liekas, kas tā pa sūdu sienu, bet re, kā strādā. Viss skaistais jāsabojā. Vai ne? Jā. Izskatās, ka man dzīvē nedrīkst ar to mašīnu. Lūdzu, arī neko jaudīgu. Jā, mums priekš šitām mašīnām vajag kaut ko mazāku. Pārslīkums jau te var izdrihtot. Divas līkums. Ok, grīžu, vai? Paldies, ka iegriezies. Atkal saķer dabūju. Šitais ir labs. Kapteins nav vairāk? Serverī nē. Riepas arī viņš jau uzsilušas, man liekas, nē? Vismaz garos posmas var noturēt. Jā, jā. Sūdi. Noveicās. Nu, jā, tu tur kaut kā savācies. Uz tā kerbi labi uzrāva. Es pārmetienā, es tevi sesķēros. Tur man bišķi iztraucējās.
Kur paliki, kur paliki? Aiz muguras. Ko tu tur dari? Lopojos kā parasti. Tik labi gāja, iepriekšējā divi apaļi bija baigi labi. Ticu. Sorry. O, tik labi sasaglāb. Sāk man, kas būs tik okej, bet... Es jau redzēju, tu par ātru iemeti. Šis būs labs, es jau jūtu. Wow, šitā leņķis negaidīja. Kaut kā izmuļāja to līkumu. Nu, vada. Vajadzēja būt normāli, bet... laikam riepas uzsluši, tādēļ vairāk tā nevar izmuļāt. Nu, jā, tev tur tā kā vajadzēja pusgāzīt un bremzi bišu vēl pieturēt, tad jau būtu izvilcis. Šis jau bija interesanti. Pagrūdoji. Nebūs ātrus, bet var mēģināt. Nē, nebūs, nebūs, nav jēga. Kā sanāks tomēr? Kaut kas bija, jā. Čau, man garšo pica. Man garšo pica. Jā, pa viķernieku trasi.
Kondons. Kondons. Kaut kā pārsāpjas ceļš, braucam tur šodien, nepietiks man. Rītā uz skolu, jāatceļas sagri. Pamēģinu tā kā izbraukt ārā no trases, kur starts un finišs. Ā, tur nevar, šī konfigurācijā nevar tur iebraukt. Tur tā kā pitstopi, tur samazinās ātrumu uzreiz. Jā. Možka vienkārši citā serverī jāiet. Var jau it kā. Vodās, citās jau arī atradīsies labāks braucējs pa man. Vai kā priekš izslīdā. Nu, knapi savācos. Varētu tā būt, jo pārāk liels saķer, jau kā jāpierod. Sodi ir. Šitos divas līkumus vajadzētu izdzēst no kartas. Nē, viņi normāli līkumi. Nenormāli. Tev vienkārši trajektorija pareizā ir jāiemācās un viss. Viņš te iemet pitstopā. Te vairs zāka pa 80 nevar pabraukt. Ļāvā. Nu, es jau redzēju, tu bremzes spiedi. Kur var dabūt šitādas mapes?
es ielikšu linku aprakstā pēc tam. Čau, jēda MLV, sen neredzēts. Man jau arī to stream nav bijuši tādi nemaz baigo. Tā kā neko jau daudz nespēlēts garām. Atā! Un ko ieejam kādā citā serverī? Var jau mēģināt, tik pasaka serveru nosaukumu. Jā, pastīsimies, kas tur ir. Šito es slēgšu ārā, lai neņem internetu liek. Tica vai ne, bet tagad perfektu līkumu izbraucu. Un ar visu tu smuko iemetienu bez bremzēšanas. Nu, gadās. Un arī nākamos īzi. Tā, kāpēc man izvēle nerāda? Kāpēc tā? Tā ir kaut kāda slimība. Māk izvākt līkums, kad neviens neskatās. Ā, ot tagad rāda. Tā, pastīsimies, kas mums te ir online. Ierakstīsim. Šitā. Jā, tie touringi ir forši. Touringi ir forši. Labi, exit. Tā. Paskatīsimies. Nu, come on, kas man te notika? Tā. Tā mādā būs baigā gaļa. Tur daudz cilvēku iekšā. Tu Ebisu trasi māki? Ebisu Minami, tur ir normāla trasa. To varētu uzbraukt. Edmunds, to trasi var dabūt, jā. Es viņu pielikšu pēc tam aprakstā. Es aizmirsu, vajadzēja īstumā uzreiz to izdarīt. Varbūt cilvēki arī būtu pievienojušies. Ielikšu arī linku uz mājaslapu, kur mod ir. Jo tagad tā trasa jau ir publicēta, tā kā nu viņu jau var dabūt. Atradi? Daniel. Tur ir SSD kāsa. Jā. Thank you.
Kas? Neatradi? Tu ir vairākas trasa, ko mīk. Uzaim apsteidz, kur es esmu iekšā. Tur var tā kā paritināt un redzēt, kāda spēlētāja iekšā. Nē, nē, man tā skaņa patīk. Tev nebija tā karta? Bet tu rādas parastais mināmi, tas man nav. Ai, bišķi pa daudz pārmetu. Jā, redlaini labs. Jā, man īstenībā kaut kādu muzonu varētu ielikt arī streamam paralēli backgroundā, bet jāskatās jau kādu var, lai kopierēt neuzmet. Kaut kā pirms tam skatījos, ka teica cilvēki iekšā serverī tukšs. Davai, davai. Čau, čau. Es jau arī ilgi vairs nevaru arī rīts darbu. Gribas vēl kādu foršu tandēmu atrast. Ko cek? Tūlīt tās būs restartas spēle un džainojos. Thank you.
Bet tu vispār zini, ja, šo trasi? Kā tādu? Nu, tad iemācīsies. Kāds viņam liepas slikt vai atstāt tāds pašs? Kas, kas? Tāds pašs liepas atstāt vai likt cits. No, es nezinu, skaties, kādas tev tur ir. Man jau ritīgi karstas jau ir tās riepas. Nodilušas. Tur, nē, es pats braucu tur taisni. Nu, te tā kā. Iekšē baigi liela saķera tagad salīdzinājumā ar to bēm. Nu, jā, jā. Tieši arī vajag. Man nepatīk, ja tā kā pa puņķiem iet tā mašīna. Paldies! Kāds tu paņēmi riepas? Pa vienu mazā. Tur vispār kaut kāds sešas riepas bija. Vai. Ā, man šitās pirms ir. Pirmspēdējās. Paņemšu šitā. Tu gāzi pat rasi vēl, ja? Kur tu paliki? To lai tas būšu. Vai. Tu tas jumps ir viltīgs, jā. Es varu parasto super mācēju izbraukt viņu. Šito trasu. Okay.
klātu. Nā, tu esi klātu. Es jau esmu tālu. Jā, uz tā džampi tā, ja tu uzmet tieši džampu virsot, nu virsotnē samet, tad tev aizmet pamatīgi. Tur tā jāmāk iemest viltīgi. Kaut kā nevelk man ārā. Jā, uzliek cits riefs un šitos gadienas pārā. Jā, kāds tu liks? Jā, uzliek platākās. Ok, šitā. Turbo spiedienu paregulē. Iekšmēl paņēm? Jā. Davai ēdēm. Turies. Thank you.
vispār neviens cilvēks nenāk iekšā šeit, šīs arī mēs tikai. Šito tu labi iemet. Haļā. Ko jāiet? Vai nu citā serverī palūrēt? Da labi. Tur jau nereāli bija izvilkt. Jāiet, mums šeit tam adā jānoriskē. Ja baigi nelagos, jāiebliež tur kādu mazu brītiņu. Tad laikam jāmet miers. Reāli jau 11. Vai jau čist. Ir. Kur man tā tamāda palika, re, kur ir. Ja tur būs pieejams. Tā. Te gan ir cilvēki diezgan daudz. Paplostīsies pa tajiem mišiņu. Oj, tikai kā man te fucking lago. Es jau redzu streamā, ka lago. Labi, te nav jēgas. Es jau tā arī domāju. Ok, kas mums te vēl ir? Nu, arī jau prikali pēc kaut ko tā, viņi bez driftu izbraukt, bet nu nezinu. Es nemāku taisni braukt. Tu māki, Daniel? Ah, tu jau māki. Nemāku arī. Vairs nē? Nevienu nemāku. Kas šitā pa trāsi bija? Pamēģinās šitā. Es pat dit rally, dit čet nemāku braukt. Es mierīgi braucot nokoju motojūku. Un amišu paspē. Es iekārši eksperiment... Tāpēc nobrauc ļoti lēni, mierīgi, ar zemiem apgrīzieniem. Man bija tā vai tā, turbīna beigt, motors beigt, no kā, no viss. Jā, un es mēģināju to galveno čempi izbraukt, jo man vienkārši... Braucā parastos čempis, man sanāca ar vienu krū locekli. Visu mašīnu sataisīt, bez problēmām. Tagad es ar četriem krū memberiem nevaru sataisīt mašīnu. Nu jā. Bez avārijām vai pie tam izbraucot, jā. Tā, kārba bišķiņ pa garu šeit. Kārba pa garu. Dažiem kaut kādu 3-9 varētu. Nē, 4-1, o. Paldies par spēlēm. Davai, Daniel, paldies tev arī. Jā, davai.
Oh, fuck, viņi jau pretī nāk. Nu, come on, šitā sadzēsās.
No, kā ielika man. Opa. O, oh, tas bija labs. Ok, laikam šodien nepietiks. Nu ko? Labs ir šodien nepietiks braukt.